Kam, es negribu vairāk runāt, tāpēc, ka es saprotu, nekas, ka es runāju, neviens neko negrib lasīt, ja? Un es trīs reizes to pašu negribu lasīt. Jūs, deputāti, ne es, nobalsoju par attīstības koncepciju, tad rīcības plānu izlasiet. Rīcība plāne viss ir rakstīt to, ko es stāstu, tad kad mēs to realizēsim. Un tad vajadzēja jautāt, tā ko jūs gribat par to? Pašlaik jūs balsojat un nobalsosiet par sadzīves centru, a kas tas ir? Tu vari atbildēt, vai Feliks, vai es? Kas tas ir sadzīves centrs? Kas tas ir? Kombināts? Bet tas viss, Valēnes kundze teica kaut kādu frāzi, ka tas nav pareizi, ja? Pofik, visiem pofik. Galvenais nobalsot, un šantāža notika arī šodien, ja mēs nenobalsosim 4000, a varbūt no tiem darbinīkiem, kuri vainīgi pie tā, ka tāds sūdīgs materiāls iet projām, ja varbūt no viņiem vajag ieturēt 4000. Bet attīstības koncepcija, kur ir, ja? Palasiet, ja? Morgs mums vajadzīgs. Viss ir tā. Tā, visi sirdīt. Pie garažas lūdzu, es galreiz atkārtoju, uzstādiet video kameru un jūs redzēsiet, ja Daiņam Zukulam ir žurnāls, kādas mašīnas iebrauca remontam, ko viņš veica, par kādu laiku. Ja par mēnesi ir tāds dokuments, dodiet, es aizvedīšu jebkuram autoservisam certificētam un pateikšu, ot ir mašīna Opels, vajadzēja mainīt eļas filtru, ja cik tas laika aizņem, cik tas maksā, un tad mēs zināsim, vai mēs tur darām kaut ko vai nedarā. Tieši tā. Jā, un visi, jā, ko tur nerozē. Labi, turpinām, paliek pēdējais jautājums.